Pirms jāņēma, Ceļu satiksmes drošības direkcija uzsāka sociālo kampaņu Stūrē skaidrā, ar mērķi atturēt transportlīdzekļu vadītājus braukt reibumā. Pirmo reizi kampaņas pret braukšanu reibumā laikā īpaši tiks uzrunāti velosipēdisti un mopēdisti. Līdz šim mēs runājam vairāk par autovadītājiem, bet kā ir izrādījies, tad ļoti daudz velosipēdu vadītāju brauc reibuma stāvoklī. Tātad bojā gājušo velosipēdistu, kur braukt dzērumā, vēl paldies Dievam nav, bet ir ļoti daudz sadursmes gājējiem. Ir arī tā, ka uzbrauc dzērušiem velosipēdistiem. Tātad mēs gribam pateikt vienu, ka faktiski velosipēdu vadītājiem, mopēdu vadītājiem ir jāuzvedās tieši tāpat uz ielas, kā automašīnas vadītājiem. Viņiem tie paši noteikumi, tādi paši likumi, un viņš neko no pāriem neatšķirās. Diemžēl līdz šim nevienas Jāņu brīvdienas nav pavadītas bez traģiskiem negadījumiem. Tomēr kopējā statistika rāda, ka situācija ar katru gadu uzlabojas. Ja 2000. Gadā šajās svētku dienās bojā gāja 26 cilvēki, tad 2010. Gadā bojā gāja viens cilvēks. Jāpanāk ir tā situācija, ka neiet bojā neviens. Protams, viņa ir varbūt pat utopiska, bet uz to ir jātiecās un ceram, ka tā arī būs. Kā informēja CSDD valdes priekšsēdētājs Andris Lukstiņš, pārsvarā avārijas alkohola reibumā izraisa jaunieši vecumā no 18 līdz 20 gadiem. Riska grupa vēl vien tomēr ir jaunieši, pret kuriem jākontrolē, kur ir sevišķi, tie ir jaunieši vecumā no 18 līdz 20 gadiem, kuri dzērumā izraisa apmēram 54 negadījumus no visiem, kas tātad notiek. Tas ir briesmīgi. Ja? Tas nozīmē, ka viņi sadzerās, grib izrādīties, pierādīt, ka var braukt, un šeit mēs gribētu aicināt visus, ka ir jāmēģina viņus atturēt no tās braukšanas, un tieši jātur ir draugiem, draudzinēm, ja, paziņām, tad arī ir izlaidumi, jādomā par to, lai izlaidumos, visi jau jaunieši brauc izlaidumiem mašīnām, no rīta vienīgi, kas var palīdzēt draugu, kur vēl ir skaidrā, vai no riepām izlaist gaisu, vai izskrūvēt kādu sveci, varbūt no mašīnas, bet viņu no braukšanas atturēt. Ar viņu paši jau vairāk ja viņš ir piedzēries runāt no jēga. Bet katrā ziņā mēs visus varam līdzēt, kopīgiem spēkiem arī palīdzēt. Apsveicam ir tas, ka aizvien vairāk cilvēku iesaistās satiksmes drošības uzlabošanā. Pievēršot uzmanību savu līdzcilvēku uzvedībai ceļu satiksmē, kā arī ziņojot par aizdomīgiem vadītājiem. Arī satiksmes ministrs Uldis Augulis novērtēja iepriekšējo CSDD organizēto kampaņu rezultātus. Un secināja, ka ir jāturpina informēt sabiedrību par iespējamajām sekām braukšanai dzērumā. Šogad kampaņas laikā notiks dažādi pasākumi visā Latvijā, kuru laikā cilvēki tiks informēti par to, cik bīstam ir braukt reibumā. Ir jau sagatavoti dažādi kampaņas informatīvie materiāli, ikvienam būs iespēja arī izmantojot speciālās reibuma brilles personīgi pārbaudīt, kā mainās realitātes izjūta esot reibumā. Un tāpat kā citus gadus, pirms Jāņu un Līgo svētku laikā uz ceļiem aktīvi darbosies ceļu policija. Ir valsts policijas priekšnieki izdot pavēlu par to, ka mēs šajos te pirmsvētku svētku un pēcsvētku dienās strādāsim pastiprinātā režīmā, pastiprināti kontrolēsim un apturēsim iespējams pat visu plūsmu. Šobrīd konkrēti skaitļus, cik tādas ekipāžas konkrēti strādās, es nevaru pateikt. Neapšaubām tas būs pastiprināti nekā ikdienā. Satiksmes drošības kampaņa Stūrē skaidrā tiek līdzfinansēta no Okta līdzekļiem. Kampaņu atbalsta Ergo Latvija, Latvijas Statoil, Aldaris, Draugiem LV un Clear Channel Latvija.